Esiet sveicināti rudenīgajos talsos. Iespējams, gandrīz situācija mainīsies, jo jau šodien talsos ieradusies pirmā Turcijas delegācija, un varbūt viņi savos čemadānos līdzi ielikuši kādu gabaliņu saules. Bet kamēr gaidām, mēs jums piedāvājam noskatīties šādus sižetus. Sietalsu namsaimnieks atsauc jauno tarifu projektu, talsu novada bauda un vērtē Kurzemes komisija, un labas audžu ģimenes recepte – vienkārši mīlēt bērnus. Sietalsu namsaimnieks jaunā valde lūgusi pārskatīšanai atgriezt uzņēmumu iesniegto siltumenerģijas tarifu projektu, kas talsu novadā dažās vietās paredzēja kāpumu līdz pat 73%. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija lūgumu ir akceptējusi, taču plānotā uzklausīšanas sanāksme talsos vakar tomēr notika. 4% nepārtaps. Talsu namsaimnieks nebūtu nav pirmais gadījums, kas regulātoru vēsturē atsauc iesniegto tarifu projektu. Uzņēmums šādu lēmumu pieņēmis kapitāla daļu turētāju uzdevumā, lai vēlreiz tarifus pārskatītu. Ir jāizvērtē esošās izmaksas, ko mēs esam gatavi samazināt, vai tas ir pamatots, nav pamatots, strādāsim, vērtēsim un tad sniegsim iekšā būs jauna procedūra. Pie jaunā siltumenerģijas tarifu projekta, kas uzņēmumam jāiesniedz divu nedēļu laikā, strādās vairāki eksperti. Pašā pamatā strādās mūsu paši darbinieki. Ņemsim arī pakalpojumu no malas, kur attiecīgi pieredzējuši speciālisti mūs konsultēs, lai šo jautājumu sakārtotu atbilstošam tiem aktiem. Sākotnēji iesniegto tarifa projektu regulātors jau bija sācis skatīties, un bija arī pozīcijas, kur saskatītas problēmas. Kurināmā sagatavošana, ja, teiksim, tur elektrības patēriņa, bet nu, īstenībā ļoti, ļoti daudz jautājumu bija radušies, uz kuriem mēs gribējām saņemt vēl atbildes no talsu namsaimnieka. Tā, ka, teiksim, uzreiz apgalvot, ka šī pozīcija viennozīmīga nebūtu pamatota, teiksim, nu, to nevar pateikt, pirms ir saņemtas atbildes no talsu namsaimnieka. Lai gan tarifa projekts ir atsaukts, iedzīvotāju uzklausīšanas sanāksme jau bija izsludināta. Un tā kā jautājumi daudz gan māju iedzīvotājiem, gan arī pašam regulātoram, tad sapulce notika. Visvairāk ieradās Lauciems pagasta iedzīvotāji. Jaunumi par atsaukto tarifu, kas Laucienē paredzēja sadārdzinājumu par 73%, viņus mazliet nomierinājuši. Bet tas vienalga nenozīmē, ka mums atkurs tarifu nepaaugstināsies, bet mēs ļoti ceram, ka tas būs saprāta robežās. Talsu namsaimnieka konsultants Ingars Balčūns sapulcē iedzīvotājus mierināja, ka regulātors parasti ļoti rūpīgi skatās tarifos iekļautās izmaksas un tajās neļaus ielikt pat nepamatoti dārgu zīmuli. Kas parasti ir tās nepamatotās lietas, ko citos nodos, citu uzņēmumi, ko viņi tā kā mēģina tarifā ielikt? Reizēm vienkārši pašvaldības neapzinoties kaut ko ir iekļāvuši, ja teiksim, kaut vai tos pašus, teiksim, pieminētos kaut kādus parādus, ja teiksim, debitoru parādu piedziņu. Ir gadījumi, jā, bet mēs noteikti to neļaujam iekļaut. Iedzīvotāji sašutuši par to, ka plānots vienots tarifs visā novadā, jo kāklu mājas ir dažādas. Dažas sakārtotas un atjaunotas, bet citas gluži otrādi. Pagastos, kur šīs kāklu mājas tika rekonstruētas un tika izbūvētas jaunas siltumtrases, tika solīts, ka tie siltuma tarifi, nu, ja nesamazināsies, vismaz paliks šajā līmenī, bet pieņemot šādu politisku lēmumu, kad vienot tarifu visiem, mēs jūtamies zaudējuši. Tomēr savā runā talsu novada domas priekšādētājs Aivars Lācarus aicināja iedzīvotājus saprast, ka saimniecība šobrīd novadā viena. Saprotu, ka mantojums ir smags. Saprotu, ka 4 gadus uzstādījums bija pārņemt katlu mājas, bet tas notika tikai būtībā pēdējā gadā. Nekas ar tarifiem netika darīts, un rezultāts ir tāds, kā viņš ir pat labāk. Bet situācija ir tāda, ka mums ir patiešām jāuzliek tāds tarifs, lai katlu māja varētu izdzīvot, un arī tāds tarifs un tāda pašvaldības politika, lai jūs varētu kaut kādā veidā šo tarifu samaksāt, nu, neciešot paši ļoti. Vai ir kaut kādas lietas, ko jūs tikai saprotat, kāpēc, nu, vismaz kaut maz lieta vajadzētu to tarifu paaugstināt? Protams, elektroenerģija sadārdzināsies, tas jau ir skaidrs ar jauno, ar 2014. Gadu. Minimālā alga arī tiks paaugstināts, arī tas ir skaidrs. Nu, mums jau pilnīgi viss ar vienu cenu ziņā kāpju uz augšu. Tā kā tas ir tikai loģiski, ka tas tā būtu, ja? Bet man jau tāda lēciena. Nu, un visi jau tā mūsu saruna šodien bija vērsta uz to, lai mums, teiksim, paaugstinātu, bet saprāta robežās ar konkrēti pierādāmiem skaitļiem, vai ne? Par ko tas ir?
un tad mēs arī varētu maksāt. Ja šīs starpības kādā katlumājā ļoti atšķirsies, tad tur ir jāskatās par kaut kādām, teiksim, korekcijām. Bet ja viņas nepārāk atšķirās, tad es tomēr aicinātu jūs saprast, kāpēc pašvaldība runā par vienotu tarifu. Tomēr visas lietas jau pašvaldībā mums ir kopējas. Ja? Mēs jau tāpēc, kad vairāk investējam kādā vienā katlumājā, tad tāpēc mēs tajā skolā tur neko neliksim. Nu, tā jau nebūs. Mums jādomā par visu un arī vienmērīgi pietiekam atbilstoši ir jāsadala pa visu novadu. Šobrīd Talsu namsaimnieks investē līdzekļus katlumājas remontā Ģibuļu pagastā un dzapkuras sezonas sākumam plāno uzstādīt skaitītājus tajās novada vietās, kur to vēl nav. Uzņēmums gadu beidzē ar 109 tūkstošu latu lieliem zaudējumiem un pamatā tos rada siltumapgāde. Sapulcē izskanēja informācija, ka vēl viens gads bez tarifu paaugstināšanas un uzņēmums bankrutētu. Ja tā turpinātos ar esošo tarifu, nu, būtu finansiāls problēmas namsaimniekam, jā. Kad regulātors būs saņēmis jauno Talsu namsaimnieka siltumenerģijas tarifa projektu, tas rīkos jaunu uzklausīšanas sanāksmi. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudeks, Talsu televīzija. Talsu novads startē konkursā Eiropas gada pašvaldība 2013, kura tēma šogad ir Eiropas pilsoņu gads. Kā mēs iekļaujamies šajā tēmā un kas Talsu novadam ir dižošanās vērts, palūkot uz Talsiem vakara ieradās pirmās kārtas vērtēšanas komisija. Kurzemes plānošanas reģiona komisija Talsos ieradās 5 cilvēku sastāvā un savu vizīti un vērtēšanu sāka, iepazīstot Talsu novadu no teorētiskās puses. Uzklausījuši prezentāciju ar dažādiem skaitļiem un faktiem, komisiju visvairāk pārsteidza bagātīgais amatieru mākslas kolektīvu skaits. Tas ir apbrīnojami, ka gandrīz nu, katrs otrais Talsos dzied vai dansa. Lai gan otrdien Talsos pamatīgi lija, komisiju tas netraucēja kājām doties baudīt pilsētu, apskatīties kā otru elpu atguvis Talsu tautas nams un kā to pradošā sēta, kā arī kāpēc rekonstrukcijas izskatās saules kalna estrāde. Ja 4. maijā Talsu novadu pieskandina dziedošie autobusi, tad šoreiz ceļā dzied pati komisija. Eiropas hīmnes autora Beethovena labākais draugs bija Kārlis Amenda, tāpēc komisija aizdedza sveces arī viņa kapa vietā. Šajā konkursā Talsu novads lepojas ar savām kultūras bagātībām un cilvēkiem, un to, ka mūsu novads ir dabas ainava pērle. Vai šodien baudīto dabas pērli nepatraucēja tā pati daba ar savu lietu? Nu, daba vienmēr diktē savus noteikumus, un tas varbūt ierosināja vienu otru improvizāciju veidot, un tas padarīja varbūt komisijas uzņemšanu daudz dzīvīgāku un dabiskāku. Vai tad bija lietas? Jūs to manījāt? Es it nemaz to nemanīju. Bet tik interesanti, ja, un tiešām, kad sākot ar kultūras namu un beidzot ar šo te, kur katrā ciemā ir tā mazā nevalstisko organizācija ligdeņa, un tas tik skaisti noformēts kā rūķu namiņš, jā. Tikai priecāties. Talsu novada pašvaldība vēlējās arī parādīt, ka Eiropas ieguldītajai naudai ir atdeve ilgtermiņā, un tam viens no piemēriem ir Strazdes mūža un tās parks, kur īstenoti vairāki projekti. No sākārtotiem celiņiem parkā līdz atjaunotām iekštelpām, kur darbojas ļoti sabiedriski vietējie cilvēki. Komisijai acis iemirdzējās ieraugot rūķus, kas savu tēlu izturēja līdz galam un pat samiedēja komisiju bibliotēkā. Rūķi tie iespaidi ir ļoti pozitīvi un ir prieks redzēt arī to cilvēku un just to cilvēku. Un par to jāsaka paldies liels Talsiem, Tals novada komandai, kas bija tiešām ļoti plašā pulkā pārstāvēta un mēs jūtāmies ļoti gaidīti. Kurzemē Eiropas gada pašvaldības konkursam pieteikušās 3 pašvaldības – Liepājas pilsēta, Rucavas novads un Talsu novads. No tām 3 pašvaldībām jums ir jāizvēlas tā labākā, kas ceļos tālāk? Paldies, šeit katrs iet savā grupā. Mēs esam laimīgi, kad mums nav jābūt soģiem. Mēs tikai varam atbalstīt tos centienus un lai viss startē republikā. Valsts mērogā pašvaldības tiks vērtētas 4 nominācijās – pašvaldība kultūrai, pašvaldība integrācijai un iekļaušanai, pašvaldība veselībai
un pašvaldība Eiropas Savienības vērtību popularizēšanai, kur zemes vērtēšanas komisija solās būt stingra, taču ne lai kritizētu, bet palīdzētu, un kur zemes vārds izskanētu tālāk. Tāpēc viņi aicina Talsu šo uzskatīt par ģenerālu mēģinājumu, lai saprastu, pie kurām lietām vēl jāpiestrādā un kas varbūt jāpasniedz citādāk. Vai jūs jau zināt kādu padomu, ko jūs dosiet Talsu novadam? Ir padomā. Bet mēs vispirms savā komisijā apspriedīsimies. Tas, ko es no savas puses jūtu, noteikti Talsu novadam ir ko lepoties un savā ziņā arī lielīties pozitīvā nozīmē ar lielo nevalstisko organizāciju darbību un iesaistīšanos ar sadarbību starp pašvaldību un nevalstiskām organizācijām, biedrībām, iedzīvotājiem. Un to vajadzētu noteikti vēl vairāk izcelt un parādīt. Ne daudzas pašvaldības saņēmās piedalīties šajā konkursā, bet kāpēc Talsa saņēmās un pieteicās? Tā bija vadības izvēle, ka mums ir jāpārliecinās pašiem, vai mēs to varam izdarīt pirmkārt. Un otrkārt, pie reizes arī veidot tādu kā auditu, kas tad mums ir? Lai mēs paši sev noskaidrot, kādas vērtības mums ir, un ko mēs darām, un ko mums varbūt pietrūkst kaut kā, ko mums varētu vēl labāk darīt. Bet veidojot šo konkursu pieteikumu, nebija pašiem arī pārsteigums, mums arī tas ir? Nē, bija otrādāk. Liekot kopā visus materiālus, es sapratu, mums vēl tik daudz, kā ir, ko vajadzētu likt, ko mēs pat neesam apzinājuši vai apkopojuši. Varbūt pārsteigums bija par tomēr skaitlisku lielo iedzīvotāju skaitu, kas ir iesaistīti mākslinieciskos kolektīvos. Ir sevišķi statistika, ka viena trešdaļa no jauniešiem, kas ir jauniešu vecumā, ir iesaistīti interešu izglītībā. Man šķiet, tā ir milzīga bagātība. Es jau zināju, ka tas ir daudz, bet ka viena trešdaļa, tas bija tāds pats pārsteigums man. Divu dienu laikā komisijai savus vērtējumus jāsniedz tālāk Latvijas pašvaldības savienībai, kas ir konkursa organizators. Pērni par Eiropas gada pašvaldību kļuva Ventspils pilsēta, bet vai šis tituls šogad pienāksies Talsu novadam, būs zināms 18. oktobrī. Sanita Liepiņa, Jurdis Rudaks, Talsu televīzija. Meklējot kādu pozitīvu audžu ģimenes piemēru Talsu novadā, pirmais vārds, kas izskanēja klausulē, bija Jeļena Jakubone Sabilē. Viņas audžu ģimene ir pavisam jauna, taču jau tagad viņa ir pārliecināta, ka šis bija viens no labākajiem lēmumiem dzīvē. Kad Jeļenas trīs lielie bērni aizgāja savās dzīvēs, viņa ar vīru nolēma, ka māja paliek pārāk tukša un arī mazajai Katrinītei vajadzētu māsu vai brāli ar ko paspēlēties. Bet nu jau apritējis gandrīz gads un sākotnējais plāns izpildījies ar uzviju. Tagad Jeļena ir mamma vēl pieciem bērniem. Mēs jau domājam maziņus tikai ņemt, tā kā šitādi. Mēs paņēmām viņai bija pusotra mēnesiņa. Un tagad mums jau gandrīz deviņi. Ja? Bet tas tāds viegls lēmums ir veidot audžu ģimeni? Nu, vispār diezgan grūti. Nu, vajag tā, nu tā, ka tiešām gribu, nevar tā, ka, nu, pārdomāšu vai kā, bet, nu, ja tu sataisies, tad atpakaļ ceļa vairs nav. Kā tad ir tā jūsu mamma? Vienkārši forša. Izpalīdz visādi kaut kur. To vajag izpalīdzēt. Pirmais ģimenē ienāca Lotārs, kuram nu jau ir 17 gadu, un viņš šogad uzsāks mācības saldus profesionālajā vidusskolā. Tad pievienojās māsiņa ar brālīti, pēc tam mazā Gabriela, un vasarā ģimenē viesojas arī Mareks. Un tagad laikam gribot jau palikt pavisam. Un tad laikam kārtosim, lai paliek. Nu tad iestiepat uz skolā, un ka tomēr patīk viņam. Pie mums. Jūsu pašas pieaugušie bērni teica par audžu ģimenes ideju. Malac, mamma! Nu, malac, man maz bērni nav, un varbūt nebūs kādu laicu, netaisās. Un tiešām priecīgi viņi bija atbraukuši un iepazīnās ar visiem maniem, nu, maniem bērniem, vai nu, audžu bērniem, jā. Un prieks tiešām teica, ka ļoti labi, un vislabāk jau patīk šitā. Visiem ļoti patīk šitā. Nu, šitā visiem patīk, jā. Mēs spēlējāmies ārā, mēs taisām pankukus un mēs šūpajāmies. Abiem puišiem patīk, ka kopā ar ģimeni izdodas visur pabūt. Tā nesen bijuši audžu ģimeņu salidojumā, kur šī ģimene sporta spēlēs ieguva otro vietu. Kas jums bija jādara, kā jūs dabūjāt? Tā tas jāpedalās. Spļaudīt, kurš tālāk? Jā, spļaudīt, meža zābaks, ja man bija jāspēra būt vārtuves. Nav kaut kas ir. Ļoti iesam. Jau zināju, ka jūs ģimenei tik labi iesam.
Jā, es domāju, ka pirmā vieta būs. Atšķirībā no Mareka, Lotāra mazie bērni patīk ļoti. Un arī viņam pašam varbūt kādreiz būs audžu ģimene. Turklāt viņš gribētu veselu futbolu komandu. Tad jau mums jāņem tikai puikas. Vai meitenes arī var spēlēt futbolu? Meitenes arī var spēlēt. Nebūtu visi ir tik saprotoši, kā Jeļenas pašas ģimene. Apkārtējie par gudru viņu neuzskatīja. Es saku, bet kāpēc? Nu, ko tu smējies? Tu būs visu laiku piesieta, nekur netiks. Es saku, nu, nekas tik briesmīgi nav. Ja man vajag, tad es tieku un braucam. Un, ja līdz veikalam, līdz bērndās aizvest šitos, tad man lielie to palīdz mazo skatās. Nu, nav tik briesmīgi. Nu, nav. Jeļena pati ir no 6 bērnu ģimenes, un vēl maziņa būdama paspējusi izauklēt visus kaimiņu bērnus. Un kā sāka tie soc ciematiņi, un tā es sāku domāt, nu, tas visu laiku bija tāda, nu kā, es paņemšu daudz, daudz, ja man atļaus. Kā ir sadalīti pienākumi, kas katram bērnam ir jādara? Nu, nopultā, šitam laikam es vairāk liek strādāt. Jā, šits vislabāk vairāk strādā. Vairāk strādā, viņai visus apkārt riņķi strādā, viņa komandē visus. Saki, jā? Tu komandi visus, viņu komandi visus. Viti tušu daziņi, jūša zauri, zauri, Katrīnas pienākums ir pieskatīt mīļo māsiņu. Lielie palīdz gan kūtī, gan dārzā, un cik nu rociņās spēks palīdz arī mazie, gan mammai, gan viens otram. Jeļena mācās gan audža ģimeņu kursos un semināros, gan no pašiem bērniem. Un ka viņš šodien tāds, un rītā viņš būs vēl būt pavisam citāds. Ka viņš šodien mīž pusstundu, ev, šš, un pēc tam, nu, viskupumā nācamies te. Jāmīl viņus un viss. Īpašas receptes, kā būt labai audžu ģimenei, Jeļenai nav. Māma dzīs, ka viņai paveicies, jo viņai trāpījušies, nu, ļoti labi bērni. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Šai reizē tas arī viss. Mēs no jums atvedāmies patīkamu aplikušo darba nedēļu vēlot.